Esiet sveicināti ziņu mediju TVnet lasītāji, klausītāji, šobrīd video saturu vērotāji mani sauc Mārtiņš Kļavinieks un turpinām stāstu sēriju medaļas abas puses. Šoreiz parunāsim par groza bumbu, par basketbolu un mums ciemos parasti saka, laikam bijusī basketbolisti, bet Jēkabs Nākums, biatlonists man iemācīja, ka bijušo nav. Ir tikai esošie un paliekošie, tāpēc basketbolisti Ieva Kubliņa. Sveiki! Sveiki, Mārtiņ. Vai tu sevi dēvē par bijušo, vai tu arī piekrīti tam, ka bijušo nav? No tā neaizbēgt. Nu, basketbols vienmēr būs ar tevi. Kaut kādā ziņā jā, bet pašlaik tas nav aktuāls manā dzīvē vairāk. Tāpēc to, tas ir nolikts malā, var teikt, pilnībā. Tāpēc es vairs neasocēju sevi ar basketbolu. Tāpēc man varbūt tas ir bijušais. Kad bija pēdējā saskarsme ar grozu, ar bumbu, kādā brīvā laikā? Nu, gadu, teiksim, atpakaļ aptuveni. Tā kā gads bez basketbola, principā, un, jā. Un nemaz nevēlku, negribēs. Īsti nē, laikam tas posms ir izdzīvots. Tev tas ir bijis profesionāls darbs tik ilgs gadus, kaut kādā mērā, droši vien noguris no tā. Un... Par to arī parunāsim šoreiz, bet... Sāksim ar to, ka es te tā pētīju tavu biogrāfiju un arī tavu gājumu cauri basketbolam un kā tas vispār sākās. Ir tas teiciens slavenais, ka, nu, ka bērna acis saka patiesību, bērna emocijas pauž vispatiesāko un tas bērna pirmais, tā bērna pirmā sajūta parasti ir tā patiesākā. Ja viņam kaut kas nepatīk, tad tas ir pareizi un viņam tas nepatīk. Tev ar basketbolu tās attiecības sākās tā interesanti. Sākumā nepatika, jā. Divreiz gribēja aizmukt, bet tomēr atgriezies. Nu jā, tieši tā nebija tā, ka tā bija man mīlestība no pirmās treniņa reizes, bet kaut kā tomēr, jā, mēģinot atkal un atkal, man tas basketbols iepatikās un es varēju veiksmīgi turpināt iesākt to. Bet tu tagad, nu, kā pieaugušais esi vērtējusi, kādēļ tā bija un kādēļ tu tomēr paliki pie tā, kas tev tomēr beigās iepatikās, kas tev uzrunāja tajā visā? Es domāju, savā ziņā tajā vecumā es varbūt nedevu tam iespēju pietiekami, es pamēģināju tur, un es pieļauju, ka varbūt tā bija man vecāka ļoti, ka tā vietā, lai man vestu uz treniņiem Rīgā, es tika aizvest uz nometni Salacgrīvā, man bija pirmā pieredze būt prom no vecākiem 6 gadu vecumā, un tas man bija varbūt savā ziņā šoks un pārdzīvojums, un es pat neaptvēru, kas apkārt notiek, jo es biju ieciklējusies uz to, ka es gribu mājās, un... Un savā ziņā, jā, kā jūs teicis, nedev basketbolam iespēju. Un tad ar to otro, trešo reizi sapratu, ka nē, ka tas ir tas, kas man patīk un kas vēlos turpināt. Tas eredzi, nu, nedaudziem bērniem ir raksturīgi, jo tomēr, nu, bērnībā ir tā. Nu, ja ar pirmo reizi nesanāk, tad labāk atmest ar roku un meklēt kaut ko, kas sanāk varbūt no pašu sākuma. Manuprāt, tas ir, šī vispār ir tēma, par ko varētu runāt plaši un gari, un manuprāt, zinātnieki vēl joprojām strīdās, kurš tad ir tas pareizais veids vai ne, un kurā brīdī vai ir jāpiespiež bērnu vai nav, un kāds tad ir tas zelta vidusceļš, un par to bieži vien es pati aizdomājos, jo man arī auga divi bērni, un tad mēģina analizēt, nu kā tad ir pareizāk, jo es nepiekrītu tam, ka ir jālaiž pilnībā. Brīvsolī viss un tagad darīsim, ko bērns grib. Nu, kaut kādā brīdī, manuprāt, nāksies piespiest. Nospraust robežas arī, lai bērns saprot, nu, kur tās ir. Jā, un jo mērķiem dzīvē ir jābūt. Tieši nesen izlasīju ļoti labu citātu, kas man patika, runājot par mērķiem. Jā, nepastāv mērķi bez diskomforta. Tā kā kaut kādā brīdī mums nāks kaut ko laust un upurēt. Tā ir. Tā ir tāda dzīves patiesība, ko daudzi izlasa grāmatās un vēlāk arī iespējams iemācās, visticamāk iemācās arī savā dzīves ceļā. Kāda tu esi mamma? Tu esi demokrātiska? Tu esi ar stingru dūri? Vai tas tomēr paliek, kā saka, citiem vecākiem, citām ģimenēm? Droši vien par to vispatiesāk atbildēt mani bērni. Nu, es mēģinu atrast balansu starp šīm divām. Ne galībām, bet diviem tādiem punktiem. Kā tas izdodas, tas ir cits jautājums, protams, ir viennozīmīgi droši vien esmu pieļāvusi daudz kļūdas, kā jau visu vecāku, bet nu, es cenšos, kā es saku, balansēt, lai ir kaut kāda demokrātija, lai var izpaust savu viedokli un izteikt savas domas, bet tāpat laikā ir jāsaprot, ka ir jābūt disciplīnai un mērķiem un tādām lietām. Mamma Ieva ir gan labais, gan sliktais policists.
Atkarīgs no konkrētā brīža un jā, situācijas. Atkarīgs no konkrētā brīža, protams. Mhm. Par basketbolu mēs noteikti arī pievērsīsimies māmas pienākumiem. Tas arī ir viens no smagākajiem darbiem pasaulē vispār, bet par basketbolu. Nu, ģimenē tev basketbols tomēr bija ļoti, ar ļoti dziļām saknēm. Gan māma, gan tētis tev spēlēja. Turklāt māma TTT. Slavenie trīs burti, kur zināja visi tolaik. Arī šobrīd es domāju, ka basketbola pasaulē zina visi. Par to spiešanu tu jau ierunājies. Nespied nevienā brīdī uz basketbola pusi tevi, ka vajadzētu tomēr pamēģināt. Tad, kad tu vēl nebija aizgājis varbūt uz to pirmo nometni, kur tev aizsūtīja. Redz, pirms tā pirmā treniņa es īsti neatceros, kā tas notika. Es pieņemu, ka savā ziņā man nepiedāvāja vairākus variantus. Es biju nostādīju faktu priekšā, ir jāiet uz basketbola, tad brauks uz basketbola nomeni. Es neatceros. Atmiņās man nav, ka būtu bijusi tāda saruna, vai tu vēlētos pamēģināt, bet es biju, nu, man bija 5-6 gadi, iespējams, ka es neatceros. Es jāpras mamai vai tētim, vai ir bijusi tāda saruna iepriekš. Nu, bet es nojaušu, ka hokeja sarakstā nebija, ka varētu izvēlēties no iespējamiem sporta veidiem, kuros trenēties. Bet tas ir, tie bija arī citi laiki. Jāatcerās, tagad jauniešiem ir tik daudz iespēju, es nezinu, kērlings, hokejs, floorballs. Nu, mēs patinām, cik 34 gadus atpakaļ, jā, tur tas bija diezgan, manuprāt, nu, limitēts un pārsturāja tīpaši tur hokejs un kamaniņu sports vai bobslejs. Tas jau bija, tie bija tādi sporta veidi, kur tā kā ģimenes pēdās tu gāji, un manuprāt, tā ir tā atšķirība arī starp mūsdienām. Tu atceries mammu spēlējiem? Tu redzēji mammu spēlējiem? Es atceros, man ir bērnības atmiņas Daugavas sportnams, šīs oriģinālās vilnas, oranžās TTT formas ar melnajām biksītēm, kedām, un es atceros, ka staigāju pa Daugavas sportnamu, tā vecā Daugavas sportnamu, tā ēdnīca smarža vēl atmiņā palikusi. Tādas miglainas, bet ir atmiņas palikuši, jā. Un kaut kādā brīdī tā sajūta, ka tu gribētu to formu uzjaukt, tev arī to brīdi bija, vai tas bija vienkārši tā forša laika pavadīšana, kā bērna? Mamma spēlē, jā, esmu Daugavas stadionā. Tur arī citām komandas biedrenēm bija bērni līdz, tas bija tāds foršs savā ziņā tusiņš, atceros arī gājas kaut kādiem treniņiem līdz, un tam mēs tur pa malu ar, protams, mētājām bumbu un tā, bet tas nebija tā apzināti. Es varētu izvilkt tādu mirkli, kad, šajā mirklī saprat, ka es gribu spēlēt basketbolu. Bet ar katru gadu trenējoties, tas kļuva arvien nopietnāk. Nu, no bērnu basketbola un bērnu spēles tas palika par nu, tādu pusaudžu jau profesionāli ievirzī. Tad parādījās kaut kas tāds, ka Ieva saprata, ka varētu ar to arī pelnīt naudu un profesionāli spēlēt. Jā, es sapratu, ka basketbols, ka man padodas. Protams, ka tev ir labāk rezultāti, tev arī uzreiz tas ir papildinoši tāds motivējošais faktors. Un tad es sāku apzināties, kādas iespējas man basketbols var dot. Varbūt, kad es nekoncentrējos tieši to, nu, ka es tūlīt tur pelnīšu. Bet tad arī parādījās iespēja par mācībām Amerikā, un tad es palēnām sāku apzināties, nu, ja es to turpinu, ja es turpinu progresē, tad varbūt man arī pavar šī iespēja sasniegt dzīvē kaut ko vairāk. Tu uz Amerikā aizbrauc nevis uz koledžu, bet uz vidusskolu sākotnē. Jā, sākumā uz vidusskolu. Tas nozīmē, ka 12. klasu tu pabeidz Amerikā. Jā. Un kāds tas ir meitenei 90. Gadu beigās no Latvijas nākušai, tie pirmie arī gadi pēc neatkarības no Latvijā, tas bija hauss. Mēs jau arī citiem viesiem esam runājuši, ka arī sporta sistēmā tas bija hauss. Un trakie 90. Mežonīgie 90. Un tu aizbrauc uz Ameriku, kas nav sakārtotāk, bet kas ir pavisam citādāk nekā 90. Gadu Latvija, pie kā tu esi pieredus. Nu, kā tas bija? Nu, tas bija, protams, milzīgs kultūras šoks. Ņemot vairāk, es nemācījos Amerikas publiskajā skolā, bet gan privātu skolā. Tur, nu jā, tas bija pavisam savādāk. Tur cilvēki dzīvo citā līmenī, un tev ir jāmēģina iekļauties, plus vēl valodas barjeri, un tas bija diezgan tā. Nu, labs pārbaudījums tas bija, es teiktu tā, bet arī ļoti vērtīgs. Tu redzi, ka pasaulē dzīvo savādāk, tas tev arī motivē, kad, nu, kad nevajag apstāties tur, kur mēs esam tagad, un viss tā dzīves uzsver, un varbūt tāda vairāk progresīva domāšana. Tas viss uzskata, ir veidojis mani, ja, kas es esmu tagad, un kaut kādi iespaidi.
Tu vienā citā intervijā izteicies, ka tu šobrīd bez maz vai nespēji noticēt, ka mamma tolaik tevi tādu jaunu, nepieredzējušu laida pasaulē, turklāt tik lielā pasaulē vienu. Kāds bija tas tavs pirmais solis lidmašīnā, lai lidot pāri okeānam? Kāds tas bija? Es pat neatceros, tikai atceros, ka mēs abas, protams, ka raudājām, un tad, kad tu nokaļ uz turu, mums vēl bija tā, ka skola atradās Virdžīnijā, Ričmondā, bet mēs ielidojām Ņujorkā, un tad ar autobusu. Mm-hmm. Bija jānokļūst, es pirmo reizi vispār esmu Amerikā, Ņujorkas lido, es neatceros, kurā vai tā bija Kennedy vai tā Newark, un tad no lidos bija jānokļūst līdz autoostai, un tad ar autobusu vēl bija jābrauc līdz Ričmondai. Un tas tā. Varu iedomāties, jo es esmu bijis abās šajās lidostās, un tās ir milzīgas lidostas, salīdzinot ar Rīgas lidostu. Tad tas bija cik 17 gadu vecumā, jā? Un tas, jā. Un atšķirība jau ir tā, protams, varbūt jaunieši, kas, ja kāds vispār klausās, tagad tas liekas, kas tad tur? Nu, smieklīgi, ja izsauc Boltu vienalga, jā? Vai vismaz telefonā pasties, jā, kur kas ir, jā? Tad tādu telefonu nebija vispār. Mani vecāki nezināja, man liekas, cik stundas, kas ar mani notiek, jā, jo nebija tādas iespējas piesnīt un pateikt, mēs esam atlidojuši un tā tālāk, jā. Mm-hmm. Tā kā interesanti, jā. Nu, tā kā iemet tevi un vai nu peldi vai grimsti. Kāds bija tavs pirmais galamērķis? Nu, tad, kad tu izkādi no tā autobusa, tā bija viesģimene? Kaut kā, jā, viesģimene man sagaidīja, un tad jau turmāk tad jau es jūtos. Un tad tādā patvērumā. Tad tauriņa numurs ar +371 un pirmais jā. Zvans mammai uz mājām. Jā. Jā. Mhm. Ka viss ir kārtībā. Jā. Tie vidusskolas, tas vidusskolas laiks, kā tas tev pagāja? Nu, tu kaut ko tur arī iemācījies, vai tā bija vairāk tāda adaptēšanās izdzīvošana un īsti no akadēmiskā tu neko neatceries, kas tur notika? Nē, nu, protams, es atceros, ka salīdzinoši Latvijā ļoti stipri bija matemātika, tāpēc man tajā priekšmetā diezgan viegli veicās. Nu, Latvijā mums tāda advancētāka tā vidusskolas sistēma salīdzinoši. Tā runā arī šobrīd, jā, ka tur jā. 12. Klasē diezgan primitīvas lietas māc joprojām. Jā. Un tāpēc varbūt tas man arī palīdzēja. Protams, angļu valodā man bija grūti, bet es arī spēlēju vidusskolas komandā, tāpēc mans laiks bija piepildīts. Un arī droši vien tas pats basketbols man palīdzēja daudz vieglāk integrēties, jo es jau biju daļa no kaut kā, man vieglāk pieņēma tajā savā, neskatoties manām tādām kultūrālām un atšķirībām. Nu jā, tu nezināji angļu valodu, bet tu prati valodu, ko saprat arī jā, tavs komandas biedrs basketbolu, un tā jūs varējāt pēdiņās sarunāties. Bija vēl kāda no citas valsts, no cita reģiona, kas atbraukusi, un tur vai pārējās bija amerikānietis? Pārējās bija amerikānietis, un es atceros, man liekas, skolā tur mums bija vispār tikai divi melnādaini puiši, kas ir, nu, tā bija vispār baltais rajons. Privātās skolas tāds ir Amerikā, jā. Jā. Nu, tagad varbūt ne tik ļoti, bet 90. noteikti, jā. Universitātes tevi jau lēnca kaut kad, kad tu jau parādīji sev pirmo reizi vidusskolas komandā vai tikai uz beigām? Vairāk es teiktu uz sezonas otro pusi, jo tā vidusskola pati varbūt nebija tāda, kas man liekas lielāka atpazīstamība un tādu dod, ja tu spēlē publiskajās skolās. Jo viņas spēlē visādos citādos turnīros, jo privātas skolas ir mazas, viņiem tās savas tās līgas ir daudz mazākas, un tāpēc tur grūtāk. Tā publisko skolu tīkls ir lielāks vienkārši, jā. Jā, un arī tās sacensības ir vairāk tādas, tāpēc manuprāt pagāja kāds laiks, kamēr vispār viņi saprata, kad es tādu tur esmu. Bet jā, un pēc tam diezgan aktīvi tur. Basketbols, kā tu spēlēji Latvijā? Amerikā tev bija jāpārslēdzās, kaut kas jauns jāiemācās vidusskolā? Vidusskolā nē. Man liekas lielākais pārbaudījums. Koledža? Universitātes basketbols, jā. Ar ko tieši? Fiziskais? Jā, tieši tas fiziskais un vispār pirmo reizi sapratu, ko nozīmē spēles analīze, ka tev ir vispār jāskatās savu spēļu ierakstu un jāanalizē, kā tu spēlē un jāanalizē pretinieks un kādas kombinācijas un to jāiemācās no galvas viņa kombinācijas. Uz Latviju tas viss process atnāca daudz, daudz vēlāk. Es atceros... Tad jūs improvizējāt to laiku 90. Jā? Nu, tādā izmešu līmenī? Nebija tik
tik nopietna pieeja, kā tas bija tur. Un tad jau pamazām tas viss atnāca arī uz, manuprāt, Eiropu. Nu jā, tagad tā saucamais scoutings ir jā, visur. Jā, tas ir visur, bet iepriekš tā nebija. Nē, nu, es pieļauju, ka bija treneri, kas to dara, vienkārši es tādā līmenī nu, nebija saskarsies. Nu, nekad jaunatnē. Protams, mums bija savas kombinācijas, ko mēs iemācījāmies, bet tas nebija tādā līmenī, lai jā, mēs sēdētu un specifiski skatītos katru spēlētāju, kādas ir viņas stiprās puses vājās, kā labāka aizsardzībā un tā tālāk. Vesela zinātne. Mācīja arī, piemēram, nu, ka varbūt šī pretiniece zem groza ir tāda psiholoģiski nenoturīgāka, un ja tu viņai kaut ko pateiks austiņā, tad viņi arī tā. Tieši tā. Protams, visādi tādi knifiņi. Jā. Tā ir tehniskā universitāte, kur tu mācījies? No, pēc nosaukuma, jā, viņa ir Virģīnijas tehniskā universitāte, un tur bija ļoti, ļoti labi. Vēl joprojām viņa ir atpazīstama ar to, ka tur ir labi inženieru zinātņu tā kā, nodaļa. Un tu? Ko apguvi tur? Mans grāds saucās bakalārs cilvēka attīstībā. Tas ir uz psiholoģijas puses. Un... Sākumā mēs īsti nesapratu. Manuprāt, reti, kurš zina 12. Klasē, ko vēlas. Nē, protams, ir jaunieši, kas zina, bet es biju viena no tām, kas īsti vienu brīdi vidusskolā es mācījos. Man vēl līdz šim ļoti interesēja medicīna, bet es sapratu, nu, tas būs diezgan nereāli apvienot nopietni spēlēt basketbolu, un tāpēc izvēlējos, jā. Nu jā. Vairāk psiholoģija, kas man līdz šai dienai šķiet interesanti. Varu atzīties, ka kopmītnēs esmu dzīvojis, kā saka, ar sienas atstatumu no mediķiem. Tā kā ļoti labi zinu, ko tas nozīmē mācīties medicīnu, lai gan pats to neesmu nekad darījis, bet tas ir nopietni. Jā. Jā, grūti apvienot ar dzīvi, ne tikai ar basketbolu mācības medicīnā. Lai gan Latvijas basketbolā, piemēram, Dinija Pāvelsona, kur pavisam nesen spēlē TTT Rīgas komandā, ir nu, tāds uzskatāms piemērs, ka to var izdarīt. Jā, bet redz, atšķirība ir tajā, ka Amerikā, ja tu gribi studēt medicīnu, viņiem tas skaitās pirms medicīnas kurs, kas ir tikai 4 gadi, un tad sākās tā, viņiem saucās medskola, un par to jau man vairāk neviens nemaksātu. Nu, es būtu pabeigusi to, un tad, kur es būtu, nu, Latvijā, nu, tur tā. Bet nu, tas bija vienkārši tāds kaut kāds, tāds mans savā ziņā. Nu, nē. Nu, kaut kas man interesē, jā, bet... Kas tur vēl bija piedāvājumā? Vai tas bija tāds pirmais, kas iekrita acīs, jā, ka to varētu? Psiholoģija varētu? Jā, tas arī bija tas, man uzrunāja. Nu, manuprāt, Amerikā, vismaz mana, es pieļauju, ka tagad varbūt ir tā sistēma mainīsies, es nezinu. Man ļoti uzrunāja tas fakts, ka pirmos gadus tev nemaz, tu izvēlies, ko tu gribi mācīties tikai pēc pirmā vai otrā gada. Tas pirmais gads bija, ka tev vispārība, nu, tu izvēlies lekcijas, kas tevi interesē, un tad tu pamazām saproti. Kas manās, sportisti ir stāstījuši, ka tā ir arī šobrīd. Jā, ka tas ir, manuprāt, forši, ka tu iepazīsti, kas, ko, kā, un pēc tam to ir izdarījis savu izvēli. Tā tu izvēlies to novirzienu, kur tu iesi. Jā, to novirzienu izvēlies pēc tam. Koledža un koledža basketbols, 4 gadi, kā tev tie pagāja? Tie bija tādi jautri, piepildīti gadi, vai bija arī ērkšķi ceļā, droši vien, ka bija? Nu, protams, ka bija, kā jau dzīvē. Bet, manuprāt, man tie nāca nu, ļoti palabi tāds, ļoti liels dzīves rūdījums, dzīves skola. Tas arī, bet arī tajāpat laikā, manuprāt, ļoti progresēja tieši basketbola jomā. Kā jūs teicu, iemācījos arī to... Varbūt akadēmisko, ja basketbola pusi, kad ir vēl bez ne tikai spēlēt, bet arī izprast spēli un saprast. Un tieši tas, cik svarīgi tomēr arī tā fiziskā sagatavotība un kā tas tev palīdz. Nu, visādi tādi aspekti. Un arī par cik mums ir diezgan pretēja mentalitāte. Amerikāņiem, ja, kur ir skaļi un uz šovu un tādu vērsti, ja, un visu laiku viņi iet un tev sveicinās un havāriju, un tu jau saproti, ka viņam neinteresē, kā man iet, bet viņi tik un tā uzdod to jautājumu. Bet no otras puses tas arī varbūt ievies manī tādu lielāku pārliecību, ja es biju vairāk tādu noslēgta, nu kā jau ziemeļnieka tādu sevi vērsti, tā bija tāda laba pieredze, kas man palīdzēja arī varbūt atvērties kaut kādā ziņā. Un...
Bet nebija pārliecinātākai. Nebija tā, ka tu atbrauc uz Latviju pēc, nezinu, koledžas pirmā vai otrā gada, un tad, nezinu, pieredzējušākie ģimenes radinieki teica, nu, Ieviņa, ko tu te tagad iztaisies? Nu, nē, neatceros neko tā. Tā nebija. Nu, ir dzirdēts, ka arī tā gadās, nu, jo vienkārši tur lūk arī parādās šī mentalitātes atšķirība, ka mums tas liekas kaut kas tāds predabisks, bet tajā vidē dzīvojot tur, tu to vienkārši asimilē sevi un tu tā vienkārši arī pats sāc darīt un pieņem to kā kanonu bez mazvai. Jā, bet par Havāriju man arī interesants stāsts, kad es dzīvoju, strādāju Amerikā, tad tur apkalpojošā sfērā, tad bija klients, kurš ienāca un arī uzdeva šo jautājumu un es neatbildēju, bet viņš tik un tā tur, es respektīvi neatbildēju pret jautājumu, kā viņam iet, un, jo nebija to labgūs iemācījies, bet viņš atbildēja tik un tā, ka viņam iet ļoti labi, gan nezinu šo jautājumu. Tā kā tas parāda to standartizāciju, kāda ir šai frāzē. Tu esi vēsturiski pirmā latvieta, ko draftēja sieviešu Nacionālajā basketbola asociācijā. Ko tev tas šobrīd nozīmē šāds ieraksts vēsturē? Ko man tas nozīmē? Labs jautājums. Vai vispār tas tev kaut ko nozīmē? Es zinu, tajā brīdī man tas nozīmē, ka ieguldītais darbs ir atmaksājies, ka tas ir arī, nu, es lieku sīt pa mikrofonu. Ka tas ir novērtēts, es teiktu. Mm-hmm. Jā. Nu, bet tā ir tāda apziņa, ka... Ko tagad man tas nozīmē? Patīkams atmiņas? Jā, patīkams atmiņas varbūt kaut kas, ar ko padalīties saviem bērniem. Kad ir kaut kas paliks aiz manis, kaut kāds ieraksts kādā grāmatā. Nu jā, jo nu, pirmais vai pirmā vienmēr ir pirmais vai pirmā. Nu, tur tevi apsteigt vairs neviens nevar vēsturē, neviens tev priekšā nevar vairs. Jā. Kā saka, izlīst pa pārējo celiņu ārmalu un finišēt pirmais. Jo tur nu, tu biji pirmā un joprojām tāda esi un vienmēr paliks. Labi, drafts, kā tas ir sieviešu Nacionālajā basketbola asociācijā? Tolaik drafts, tu kaut kā par to vienkārši uzzini, vai tā tiešām ir ceremonija, uz kur tev uzlūdz, tev ir jāierodas, vai kā tas notika? Ja nemaldos, tas jau bija tik sen. Tajā laikā, kad es beidzu universitāti, uz ceremoniju ielūdza, ja nemaldos, nu tā iespējamos potenciālos pirmā raunda spēlētājs. Un tas bija tā, bet pēc tam... Es atceros, es vienkārši mājās biju un skatījos un gaidīju. Mm. Būs vai nebūs. Un bija. Un bija, jā. Un tad bija Gavils, jā. Jā. Mm-hmm. Es atceros, jā, mamma zvanīja. Tad priecājās. Tas bija forši. Nu jā, kaut kas tomēr, atkal par robežām runājot, ir tāda viena robeža sasniegta, kur jā. Tu vari atķeksēt varbūt savā sarakstā, kas varbūt nav nemaz fiziski izveidot uz papīra, bet tomēr kaut kāds mērķis ir sasniegts. Jā. Es atceros, primārais man bija, kas arī manuprāt likās grūti, nu, vispār pabeigt universitāti. Mm. Nu, ne jau tādā ziņā, ka man gāja grūti mācībās, vai, bet nu, vienkārši tas, jā, esot prom no mājām visu laiku, tur arī fiziski. Psiholoģiski liela pārbaudījuma, bet tas man bija primārais. Man arī, kad es sapratu, ka es dabūju to diplomu, tad man arī tā kā liels tāds akmens novēlās. Nu, tagad viens solis, nu tagad es varu tad pievērsties tam basketbolam. Jums bija tā kā rāda filmās, visi talāros un tad met cepurītes gaisā, vai kāds bija izlaidums? Jā, bet es nebiju uz izlaidumu un es tagad neatceros, kāpēc. Mm. Spieļauju, varbūt tas bija Latvijas izlases kaut kas... Man iespējams, bija jābrauc sacensības, ka man bija jābrauc atpakaļ. Un tad, jo es atceros, man diplomu atsūtīja pa pastu. Mm-hmm. Tad tu visu to jautri palaid garām. Viss atprīšu jāmēšana. Vidusskolā, manuprāt, es metu. Mm. Tur jāpārliek uz otru pusi. Un tad... mm-hmm. Jā. Nu jā, tagad arī tas ir atnācis līdz Latvijai. Un arī, tas ir arī valstskolās. Vidusskolā laikam tomēr nē, bet nu, universitātēs to tomēr darījā. Tur tomēr talāri ir piederīgi un arī cepurīts. Jā. Labi, tevi nodraftē. Kas tālāk? Ar tevi sazinās komanda, uzaicina uz nometni vai tu gaidi? Mums drafta bija mums tāda pirms drafta jau nometni. Es neatceros, cik dienas kaut kādas četras New Yorkā laikam. Tad tur bija viss tā kā labākās koledžu spēlētājs. Tā kā mums tur bija 3-4 dienas treniņi. Tad arī tās komandas tur treneri sēdēja, vēroja.
Pēc tam, jā, mēs aizbraucām mājās, tad bija tas drafts, un pēc drafta jau, jā, kaut kādas pāris dienas bija man jābrauc uz Indienu, uz tieši uz to Indiana Fever, jau tā kā treniņu nometni. Mm-hmm. Un tur, salīdzinājumā ar koledžu savukārt, kāds tur ir fiziskais līmenis un basketbola līmenis? Tur ir atkal vēl pakāpiens augstāk. Jā, solīti, tā kā augstāk. Un tu jūties piederīga, nu, esot tur nometnē, vai tev likās, ka... Tur es varbūt lielākā mērā izjūtu to konkurenciju, jo, piemēram, tās, kas meitenes ir jau komandā, un, protams, ka viņam nepatīk ienāk vēl viens potenciāls spēlētājs, un tad tur tā nežēlo īsti nevienu tur arī. Mm. Bet, nu, gan toreiz, gan arī tagad, tomēr sieviešu NBA ir tikai tāds, nu, prestižs, nu, naudu tur nopelnīt nevar, gan jau arī toreiz tā bija, vai ne, nekas citādāks nebija. Nu, ja nu vienīgi, nu, liela daļa no tagadējām spēlētājām naudu pelna reklāmas kaut kādiem līgumiem un tam līdzīgi, un pēc tam spēlē Eiropā, jā, pa daudz lielāku naudu. Nu, jā, bet tik un tā, Eiropa tomēr ir tā vieta, kur tev nopelnīt iztikai, jā, un dzīvošanai. Eiropietiem viennozīmīgi, jā. Mm. Un nevēlt labākās amerikāņu basketbolistus brauc spēlēt Eiropā. Bet sieviešu NBA tu tomēr neuzspēlēji, diemžēl. Jā. Kādaļ tā? Tāpēc, kad nepaņēmu komandā, acīm redzot, nebija tas vajadzīgais līmenis vai spēlētāja tips, nezinu, ko viņi Tas bija toreiz, bet vēl kāda iespēja neparādījās pēc tam vēlāk, ka tu jau Eiropā biji sev pierādījusi. Kaut kā man aģents, manuprāt, piedāvāja, tā kā jā, tad es izdomāju, ka es tomēr labāk vasarā spēlēju izlasē un varbūt saudzēju savu veselību, jo tas arī tā sezona ir garāka. Latvijas izlasē man ir iespēja spēlēt ar savām draudzinēm, un tas ir atkal tāds emocionāli tāds daudz foršāks. Nu, un tad es izvērtēju, un tad, ai. Vai varbūt zemapziņā tās bija kaut kāds aizvainojums, ka man tur pēdējā brīdī atlaid. Es nezinu, bet jā, kā saka, izvēlējos izlasi un spēlēšanu Eiropā. Mm-hmm. Nu, no izlases līdz tev viedokļi noteikti pareizi izvēle, un paldies tev par to, ka izvēlējies valstsvienību nevis karjeru Amerikā, bet valstsvienība, nu jā, tas ir arī atsevišķs stāsts, jūs, tā sauktā zelta paudze, tu, Liena Jansone, tāpati Aneta Jēkusone, Žogota galgolā, Gunta Baško, Zane, Tamane, Teilāne, dažādi uzvārdi bijuši, bet saprotam, par ko ir runa. Ievtāra, protams, arī vēl olimpiskajā sastāvā un, protams, arī 7. Gadā Eiropas čempionāta 4. Vietā. Kas tev ir tā siltākā atmiņa no šī laika kopā ar šī meitenēm? Tā ir Pekina vai kas cits? Droši vien, bet vispār atceroties nu, tos laikus tāds, gan ir bijuši augstumi, gan krītumi, tādi, man liekas, jebkur pieredze, kas tev ir izraisījis kaut kādas stipras emocijas, vai tās ir bijušas sliktas vai labas, tu jau viņas nes līdz mūža beigām. Nu, jā, protams, domāju, nu, Pekina katra sportista sapnis ir olimpiskās spēles, un tas ir augstākais, ko tu vari vispār sasniegt. Mm-hmm. Jā. Jo projām esat pirmā un vienīgā Latvijas sporta komanda, neskaitot mazās komandas, kas tagad parādījušās jā. Dažādas pludmales volejbolā un arī 3x3 basketbolā, bet tāda klasiskā komanda jūs joprojām esat pirmā un vienīgā neatkarīgās Latvijas laikā pēc neatkarības atgūšanas, kur ir spēlējusi olimpiskajās spēlēs. Nu jā, un divas, nu, man liekas, raudātais laimes dzīvē, es nezinu, bieži cilvēki, manuprāt, to ne, un ir divi gadījumi manā dzīvē tā bieži, un viens bija tieši arī Pekinas olimpiskajās spēlēs. Tad mēs uzvarējām Brazīliju. Vienu punktu vai cik tāds jā, tas bija. Nu, es tā kā līdz šim tu skaties kā bērns, kad tu nesaproti, nu, kā tie sportisti, kāpēc viņi raud, bet kad tu to esi piedzīvojis, tas ir man vēl tagad, nu, zosēdu uzmetās no tām emocijām. Man arī, es atceros, es biju, jā, savās vecāku mājās to laiku vēl pusaudzis, skatījos to spēli pie televizora un mazā māsa, mazais brālis palika pie televizora, es skrēju ārā, es nevarēju to pēdējo metienu, Aneta, skatījies, būs vai nebūs. Un tad, kad viņi bļāva, tad varēja skriet iekšā un priecāties kopā ar viņiem, ka tiešām ir iekrits. Bet, nu jā, olimpiskais sapnis tika piepildīts, nu labi, pēc tam bija Rīgā arī Eiropas čempionāts, kur atkal, tu jau minēji, pēc tam nāca varbūt tāds kritums uz lē nedaudz, bet punkts basketbolam. Jā. Profesionālajiem no tavas puses. Man šķiet, diezgan agri tu to liki, vēl varēji spēlēt un spēlēt. Kāpēc tomēr nolēmi, ka viss pietiek? Nu, galvenokārt es nolēmu, ka viss, jo man ar celi bija problēmas, traumas, un
Sapratu, jo es ilgāk vilkšu, jo man paliks arvien sliktāku. Un es apzinājos, ka es gribu vēl veidot ģimeni, un es gribu, lai es arī saviem bērniem varu paskriet līdzi. Es ar, izvērtēju tā kā prioritātes, kas tajā laikā bija. Sapratu, ka nu, negribas tā līdz pēdējam. Un kaut kādā brīdī jā, ir jāsaprot, ka taču dzīve turpināsies arī pēc tam. Un varbūt savā ziņā, jo tu laicīgāk to nogriez, jo pēc tam tev vieglāk turpināt. Nevis, kā jūs teicu, vilkt līdz pēdējam, un tad atrapties 45 gados, un nu, ko tagad? Jo būsim, nu, reāli, ja vien tu neesi, kā mēs runājām, sievieši NBA spēlētāji ar reklāmu līgumiem un labi apmaksātu sezonu Eiropā. Nu, nu visam mūžam nenopelnīs. Jā, visam mūžam tu nenopelnīs, un nāksies veidot otru karjeru. Bet nav tā, ka, nu es nezinu, tu droši vien var tikai no savas pieredzes un no savas skatu punktu to paskatīties un salīdzināt, bet man tā vērtējot liekas, ka dāmas un sportistas dāmas vispār ir tādas, nu, lielo lauku tverošākas vai tādas racionāli izvērtējošākas, kā tu tikko sacīji, nu, ka paskatās plašāk, nevis ir tikai tās basketbola klapes, es esmu tikai basketbolists un nekas cits, un tad tagad man tas ir jādara līdz 40, kad man vairs nekur neņems un neslēgs ar man līgumu, bet padomāt, nu varbūt šobrīd ir laiks teikt paldies un viss. Man šķiet no vīru basketbolistiem tikai Hannes Biedriņš, nu Žans Peiners, varbūt viņi ir tādi piemēri, kur ir tā racionāli izvērtējuši savas iespējas plus mīnus un pateikuši, viss pietiek, nav vērts vairs. Vai tu tā nekategorizētu, ka dāmas ir tādas pragmatiskākas šajā ziņā? Es atceros tieši par šo tēmu runājot sporta pedagoģijas akadēmijā. Mums viens pasniedzējs ļoti interesanti piemēru par šo stāstīju par vīriešu un sieviešu psiholoģiju. Bija tieši sadalīts divās grupās students, sievietes un vīriešu, un bija viens uzdevums nokļūt no punkta A līdz punktam B. Protams, ka vīriešu punktā B nokļuva ātrāk nekā sievietes, taču nokļūdami viņi saprata, ka viņiem nu, nekā nav, nu kā viņi tur paliks pa nakti, ar ko viņi iekurnās, ko viņi paēdīs, bet sievietes atbrauc vēlāk, viņām bija gan pārtika, gan ar ko iekurt, gan skur. Tā kā varbūt kaut kāds pamats tam visam ir. Nu jā, tomēr jūs domājat drusku plašāk. Nē, es tā negribētu kategorizēt. Visiem visur ir izņēmumi, bet nu, es piekrītu tam, ka varbūt vīriešiem arī ilgāk spēlēt savā ziņā ir vieglāk, jo ir mūsdienās nu, pieņemamā, ka tieši sieviete, piemēram, sievas ar bērniem dodās līdz vīrietim un nu, viņš var turpināt savu karjeru. Pak, bet sieviešu basketbolā gadās vispār tādi gadījumi, ka rekur... Ir bijuši gadījumi, protams. Vīri brauc līdz ar bērniem. Jā, ir arī tādi gadījumi. Un katram ir savs modelis un es tā kā nevienu nenosodu. Bet manā gadījumā tas modelis nestrādātu. Es zinu. Un tāpēc es izvēlējos nu, modeli, kas dar man. Tev bija augstākā izglītība Amerikā iegūta. Tagad tev ir arī maģistrgrāds LSPA iegūts. Jā. Jā. Kāds bija tas laiks, tikko kā tu noslēdzi karjeru? Nu, kad tu saprati, ka basketbols ir beidzies, ko darīt, kā darīt, kā tu atradi sevi dzīvē vispār? Ko tu vēlies darīt, kā tu saprati? Tas bija arī, nu, es domāju, tas jā, viens no tādiem arī grūtākajiem mirkļiem, jo, manuprāt, esmu stāstījusi iepriekš, ka tas savā ziņā, nu, slavas, ne slavas zenītā, bet kaut kādā tu esi dzīvē sportā sasniedzis augstākos mērķus, olimpiādu un viss, jā, un pēkšņi tu esi izmests no laivas, un pa lielam nevienam vairs neinteresē tavs uzvārds un tavu basketbola sasniegumu, kas, nu, jā, tas bija tāds grūts, bet par laimes es tā kā sev nežēloju, es vienkārši iegāju CV, LV, skatījos, kādas ir vakans, ko es aptuveni vai nu pēc izglītības vai varētu, un tad sūtīju, un tieši tā arī sakrita, ka tieši Latvijas starptautiskā skola meklēja darbinieks, un es domāju, nu labi aizsūtīšu, nu, paskatīšos. Vismaz būs laba pieredze aiziet uz darba interviju, ko es nebiju darījusi cik gadus, ja? Nu, tāda, kā dzīvē, kā reālajā dzīvē notiek, es dzīvoju kaut kādās mazliet ilūzijās. Jā, bez aģenta un bez līguma parakstīšanas, tas noteikti drusku citādi. Jā. Man darba nav jāiet uz intervijām. Jā. Tātad Latvijas starptautiskā skola, jā. Tā ir izglītības iestāde, kurā tu strādā gan par sporta, gan par veselības mācības skolotājiem. Skola, kurā pārsvarā mācās citautiešu bērni, jā. Viss notiek angļu valodā, un arī tu
strādā ikdienā angliski. Jā. Pasniedz savu priekšmetu angliski. Jā. Tas bija tavs mērķis, ka tu gribētu izmantot šo, šo tieši savu starptautisko pieredzi arī savā, savā darbā un profesijā? Tas, ka es gribētu izmantot starptautisko pieredzi, jā, viennozīmīgi. Manuprāt, es arī tā kā apzināti meklēju darbu starptautiskā uzņēmumā. Cik man ir pieredze, dzīvojot dažādās pasaules valstīs, tur komunicējot ar, ar dažādām tautībām un tam līdzīgi. Bet ja man kāds būtu pajautājis 20 gados vai pateicis, ka es būšu skolā, tad es pasmietos un teiktu. Tā kā nu, tā ir interesanti, kā dzīve saliek visu. Ja? Bet tas tāds uzskatāmākais ceļa turpinājums basketbolistē tomēr ir trenera arots. Tu to neapsvēri nevienā brīdī? Es neapsvēru, jo tas, es saprotu, ka tas nav mans. Tas ir, par ko mēs runājām pirms raidījuma, nu, vai arī raidījumā, ja, par, par to, kāpēc nu, basketbola man tā īsti nevelk un negribās, man liekas, man viņš ir dzīvē bijis daudz. Un, un atlikušo mūžu katru nedēļu nogal pavadīt sporta zālēs, spēlēs vai visas vasaras nometnēs, nu, tas nebija tā kā. Mm. Nē, tas nav mans. Nu, mana sieva izvēloties iet pedagoģijas ceļu tajā, protams, tas ir viņas aicinājums, bet saskatīja arī izdevīgumu, nu kā, nu, tomēr brīvlaiks, arī skolotājiem ir brīvlaiks, bet es saprotu, ka jums tomēr ir drusku citādāks grafiks nekā visām Latvijas skolām pastāsti, jo šobrīd arī brīvlaiks aktuāls. Jā. Latvijas skolās brīvlaiku nav, bet skolā, kurā tu strādā, šobrīd brīvlaiks. Jā, nu par cik mums ir cita izglītības sistēma arī, ka vienīgais brīvlaiks, kas mums sakrīt ar ar valsts skolām ir oktobra, rudens brīvlaiks, un pēc tam ziemā mums ir garāks brīvlaiks, mums ir, ja nemaldos, 3 nedēļas, tad mums ir februārī brīvlaiks, tagad ir nedēļa brīv, un pēc tam vasarā sanāk, jā, no, no jūnija vidu, vidus līdz augustu vidu. Mm-hmm. Kas, protams, man uzrunājot, tas ir līdzīgs grafiks, kā man bija spēlējot basketbolu, nospēlē sezonu, pēc tam tev vasarī, ja izlasa nav, tad tev ir tāds. Mm-hmm. Tieši ir Latvijā labākais laiks, tad es arī varu atpūsties. Kā ir būt pedagogam? Forši, man patīk. Mm. Tas ir tāds, ja sākumā es varbūt šaubījos, jo sākumā es strādāju tikai kā pedagoga asistents ar mazajām klasītēm, ar otro klasi tieši. Un pēc tam atbrīvojās vieta tieši nu, sports un veselība, un tad es gāju uz interviju un sapratu. Un tieši viss, jo sākumā sākumā arī atbrīvojās vietas sākuma skolā, sporta skolotāji, tur es netiku, un tad es mēģināju tā kā ar vecākiem bērniem, un tur es tiku, un tieši tad ir iemesls, kāpēc es netiku ar mazajiem, jo šis ir tas, ko, kas ir mans tieši, mm. tieši patīk, tie pusauģi. Un mazie tas pārāk delverīgi un vēl jāpieskatie, ja? Nu jā, un pusauģi viņiem ir tādi mazie pieaugušie, mm. tā var teikt, ar viņiem var, var runāt kā kā ar līdzīgiem, jā. Ar līdzīgiem, viņa arī ir, jā, un tu arī viņu viss tas domu gājiens, un, un nu, forši viņa dod tādu enerģiju arī man, tādu motivāciju, kas arī nevar ierūsēt, lai es varētu atrast ar viņiem kopību valodu, man ir jāsaprot, kādās kategorijās viņa domā. Tur man šķiet ļoti lieta noder tavs psihologa diploms, jo nu, tomēr pedagogam būt, tā ir liela daļa būt psihologam, vai ne? Jā, nu man nav grāts bakalaurs psiholoģijā, tas vairāk bija, viņš skaitās, jā, grāts, ja viņi tulko latvijas cilvēku attīstībā, mm. tur man bija. Nu, psiholoģijas ievirs tur bija. Psiholoģijas ievirs mm. bija, bet tā, bet protams, nu jā, tas palīdz, es domāju. Nu, vispār komunikācija ar cilvēkiem un tā, bet to, to arī visu jau var iemācīties, es uzskatu. Viennozīmīgi, jā. Ne, ne tikai tas, bet tas jau arī, droši vien arī nospēlēja. Es strādājot cik 3 gadus vai 4, strādājot kā pedagoga asistents, es vēroju labus pedagogus un kā viņi tā kā komunicē un strādā. Tas arī man deva lielu pieredzi tieši, kas dar tagad. Mm-hmm. Tā. Kāda ir šī mūsdienu paudze? Daudz ir runāts par to, ne tikai no pedagoga puses, bet vispār no cilvēka puses, nu, ka varbūt mūsdienu bērni ir drusku citādi nekā mēs bijām, bet tanī pat laikā, principā jau tāda paša vien viņa ir, ar tādām pašām interesēm, delverībām un, un vēlmi parādīt sevi, vai ne? Nu, tieši tā es pieņemu, ka mūsu vecvecāki pats pieņem bija dzirdējis, nu mūsu jaunībā tā nedrīv, mēs vispār uz skolu gājām ar kājām un tam līdzīgi, nu. Jē. Bet laika mainās, cilvēki mainās. Protams, jā, ir, ir visādi.
visādi tāpat kā ir visādi cilvēki pasaulē, ir visādi jaunieši. Un, bet kaut kā jā, tur jau man liekas ir tā māksla apvienot to, to pagātni ar, ar nākotni atrast to kopīgo valodu, ja ir kaut kādas lietas, ko, ko mēs varam iedvesmoties no viņiem un mācīties. Tas, ka tu esi pedagogs ikdienā, tas tev kaut kā palīdz būt mammai arī? Vai man liekas, tā nevar savienot? Sliktāk, mamma. Nu, varbūt es nemāku citreiz pielāgot tās metodas saviem bērniem, jo tur ir pārāk tā personīgā saikna liela. Nu, kaut kādā. Kā tu, bet, zini, no tu zini, kā pareizi būtu jādara. Bet, no, jā, bet nevienmēr, jo tev ir emocijas un, un cita saikne, bet vienu gan es esmu iemācījusies, sapratusi, kāds, kāds es vecāks negrib būt attiecībā pret skolotājiem. Jo, manuprāt, tā ir mūsdienās gan treneriem, gan pedagogiem liela problēma. Problēma varbūt nav bērns, bet ir vecāki un, un šī... Nu, arī jūs bērni. Skolā nāk un saka, ka jūs nepareiz mācāt vai nepareiz darāt? Ir visādi gadījumi, bet tādi cilvēki ir visur. Es pieņem arī tavā darbā nāk un komentē un saka, kas tas tāds vispār par raidījumu. Protams, protams kā tu runā. Tas ir neizbēgami, jā, kā tu runā un tam līdzīgi. Tā kā tas ir neizbēgami. Un kā tu... Tiec ar to galā? Kā tu to, kā saka, nogludini vai, vai kā tu veido dialogu ar šādiem vecākiem? Nu, ja tas ir, nu, par laimu man nav bijis tik ekstrēms gadījums, bet man ir paveicies, jo, jo manā darba vidē ir atbalstoši tāds administrācija, kas, ja ir kaut kādas nesaskaņas, tad parasti, nu, viņas tiek nogludināts un nav bijis tādu trako gadījumu, kad... piedraud man atlaist no darba. jā. Bet, nu, protams, kaut kādi mazie, kaut kādas berzēšanās, jā, bet es cenšos tā diplomātiski. Ka... Mūsdienu problēma. Psiholoģija. jā, jā, tieši tā, pareizi, tā arī vajag. Bet mūsdienu lielā, nu, tāda viena no lielajām problēmām gadījumā nav tas, ka pedagogs visu laiku ir sasniedzams, viss šīs tārzētavas, tās augtie čati, WhatsApps, viss, nu, tu esi tik ļoti pieejams. Tu neesi tikai skolā kā fiziska persona, bet vecāks tev var sasniegt principā jebkurā brīdī. Nu, vienīgais veids, kā man jebkurā brīdī var sasniegt, ir izmantojot e-pastu. Tā jau ir mana izvēle, kā es nospraužu robežas. Es tas nozīmē, tu neesi es... WhatsAppā, jā? WhatsAppā, nē, vecākiem nav pieejas manam telefonu numuram. Tas ir vienīgais veids ar e-pastu, un tā jau ir mana izvēle, vai es izvēlos atbildēt brīvdienās vai nē. Vai pēc darba laika. Varbūt tādiem, noredzi, Latvijas skolas sistēmas pedagogiem būtu jāņem piemērs un jāmācās. Kā arī tā, jo, nu, Latvijas skolas sistēmas pedagogi, es domāju, vairums tomēr ir WhatsAppā, un tur, kā jūs minēju, tur šādas problēmas var izpausties daudz tiešāk, jo tu esi vienkārši sasniedzams vienu kliku čatālumā. Man pietika, es biju bērniem bērndārs vecāku čatā, WhatsApp čatā, un ātri vien. Mēs izrakstījos, jo es tas... Man dēlam, laika tādā lietā. Man dēlam to es bērndārs izlaidums, es zinu, ko nozīmē. Jā, tieši. Tērzētavu, kur apspriežu dāvaniņas un vispārējo. Gan Ziemassvētkos, gan arī, protams, pirms izlaiduma. Tā tas jā. Ir, jā. Vai ar šīm te komandas biedrinēm, jūs to sakto zelta paaudzi, tu vēl kontaktējies, jūs aiziet kaut kur atpūsties kopā vai, vai parunājat par vecajiem labajiem laikiem, kā bija? Par atam, jā, ir, ir komandas biedrenes, ar kurām es varbūt ciešāks kontakts ir šiem gadiem izveidojies, bet ir arī man draudzenes, kas varbūt ar ko es izlasē kopā nespēlē, bet ar kurām savukārt sportskolā trenējos kopā, ar kurām vēl, vēl šodien ir kontakts. Tā kā tās basketbola draudzības turpinās arī vēl šodien, jā. Un Latvijas izlase? Tu esi Latvijas izlases līdzjutēji, tu skaties spēles, zini, kas notiek, kur, kas kur spēlē, kas kur trenē? Nu, vienīgais iemesls, kāpēc es zinu, jo liels tād līdzjutējs ir mana mamma, un tad viņa man bieži, o, re, kur tur Kitī tagad tur un tur. Un, nu, es kaut kā, vat, jā, es nemāku paskaidrot, kāpēc man tas... Protams, ja, ja es ieslēdzu televizoru un iet spēli, jā, vai es zinu, ka būs, ir kaut kāda... Reizes, ka es tā kā apzinātu, jā, es nu, vēlos paskatīties, bet tā, ka visu laiku sakot līdz, nē. Bet tā jau Kubliņu Latvijas izlases spēles laikā tribīnēs vai TTT spēles laikā tribīnēs mēs nevaram ieraudzīt? Jo, nu, reti. bet es tā nemācēšu atbildēt, kāpēc tā. Es nezinu. Nē, nu, kā saka, ja sauc, tad, tad jāiet, ja nesauc, tad... Nē, nu, nevis sauc es kāds saprotu, cits, jā, bet ja bet tev iekšēji, jā, tevi sauc, ka tev tur jābūt, nu, tad tu ej, jā, ja nē, tad jā. Acīm redzot, ka nē.
Tā kā tas jau nenozīmē, ka tu, kā saka, mazāk seko līdzi šai komandai kopumā vai jūti līdzi. Jā, vai pārdzīvo. Bet Latvijas basketbols, nu, kopš jūsu visu izcilo spēlētāju aiziešanas, nu, paaudze ir nomainījusies. Tagad jau tās, kuras nāca vietā, tās jau arī pamazām, kā saka, sāk likt punktu savām karjerām, gan izlasē, gan arī klubos. Kas ir noticis basketbolā pa šo laiku? Cik tu zini? Cik daudz? Cik es spēju īpaši nesku. Nu, man liekas, ka normāli, ka komandas iet ciklam, ja kā tu saki, nomainās tur paudzes, un tad varbūt ir kaut kāda krituma, bet, manuprāt, vērtīgi un forši ir tas, kas ievieš izlase tika, ja tālāk, kas arī bija tāds, manuprāt, vajadzīgs solis, lai galīgi tur viss. Nu, vienīgais, tāpēc netikšanas uz iepriekšējo fināla turnīru, jā, tagad viņas spēlēs Eiropas čempionātā tomēr vasarā. Jā, un varbūt, kas man bija ļoti žēl TTT, ka TTT komandai nav iespēja spēlēt Eirolīgā. Manuprāt, tas vēl uzturēja nu, tādu, ja šogad ne Eirokaus, ne Eirolīga pareizi. Tikai šī Austruma Eiropas līga, tā sauktā, jā, Baltijas līga un, protams, Latvijas tas līga. Tas rada tādu kopējo sajūtu, ka Latvijas līga, diemžēl, nu, ir tāda. Jā, tas nav. TTT tomēr ir viens no zināmākajiem basketbola zīmoliem vispār Eiropā, titulētākajiem, zināmākajiem. Nu, un šādi, nu, es to tā arī savā retorikā vismaz publiski vienmēr sauc spēlēties ar lieliem zīmoliem. Nu, tā jau cilvēki paspēlējās un, redz, pazaudēja Rīgas ASK. Tāda zīmola vairs nav. Ja mēs pagājušos arī būtu pazaudējuši arī TTT, nu, tad tā būtu absolūts fiasko un izgājušanās tomēr. Ļoti labi, ka vismaz tas tika noturēts kā zīmols. Jā, bet. Bet, nu, kā būs nākotnē, to jau nezinām. Jā, tāpēc gribētos tomēr, lai... Bet tad jau tur ir jārunā plašāk par vispār sporta sistēmām Latvijā. Tur var vēl stundu runāt. Nu jā, šis nav mūsu uzdevums šoreiz. Jā, šis nav mūsu uzdevums. Un nav arī formāts. Sarunas beigās, Ieva, ko tev patīk darīt bez bērnu audzināšanas, bez profesionālā darba skolā. Nu, kā tev patīk brīvo laiku aizpildīt, ja tev tādu vispār ir? Brīvais laiks ir jāatrod. Tā, kas man, ko man vēl... Protams, man patīk sev uzturēt formā. Un tagad, ja man spēlējot, man nepatīk tur ekstra fiziskās kaut kādas aktivitātes, tagad es ar prieku izeju paskriet. Un, nu, ka tā nav spieslietu, pavisam citādāk uz to skaties. Tāpat lasīt grāmatas, teātris, tādas lietas visādas, jā. Mācīties man gribas arī vēl kaut ko turmāk, tā kā ceru realizēt. Kaut kas pavisam cits, citā virzienā vai līdzīgi? Nu, kaut ko līdzīgu es pieņemu, jā. Tāds ir slēptais mērķis. Nu, tad novēlam, lai izdodas. Jā. Paldies par šo sarunu. Tā bija Ieva Kubliņa, basketbolisti, jo, kā jau mēs te sākumā vienojamies, bijušo nav, bet tagad pedagoģi, pilnlaika pedagoģi. Paldies, Ieva, ka padalījies ar savu pieredzi šajā interviju ciklā medaļas abas puses. Tiekamies jau kādu citu reizi. Man sauc Mārtiņš Kļavanieks, es esmu TVNet sporta žurnālists. Uz kādu citu sarunu atkal šepat pie šī melnā galda ar kādu citu viesi vai viešņu. Paldies, ka skatījāties, klausījāties. Tiekamies nākamreiz. Vislabāk.